Ziemā mums ir diezgan daudz, kas darāms ne tikai mājās vai tikai darbā, bet arī ap savu auto. Galvenokārt jau, lai auto kalpotu uzticam tieši ziemā. Mums tātad ir vajadzīgas labas riepas, un ja mēs esam pagūši uzlikt kaut kādas, nebūtu lietotās ar domu, ka varbūt izvilks vajag paskatīties, vai nu jau tas protektora dziļums nav mazāks par to, ko mūsu likumdošana paredz. Ne jau tikai dēļ tā likuma, dēļ mums pašiem. Protams, ka jāparūpējās par to, lai visi šķidrumi būtu tādi, kādi viņiem jābūt, lai nekas neaizsautu, lai nekas netecētu, lai viss no rīta iedarbotos un līdz vakaram strādātu. Lai salonā būtu silts, lai neaizsvīstu rogi, vārdu sakot, ir ļoti daudz viss kaut kā darāmā. Bet nekad nevajadzētu aizmirst par to, ka tā vasara tomēr kādreiz būs. Varbūt nākošu gadu, varbūt vēlāk, bet viņa būs. Un tad mums vajadzētu būt gataviem. Lai mēs būtu gatavi, mums jāsāk gatavoties tagad. Droši vien, ka jūs labi atceraties, kur mēs viesojāmies pagājušreiz. Mēs viesojāmies skaistā vienistabas dzīvoklī, kurš brauc gan pats, gan pieaķējums automašīnai. Tas ir viens no veidiem, kā ļoti ekonomiski un ar komfortu apceļot gan dzimto zemīti, gan doties kaut kur tālāk. Mēs paskatījāmies, kā tas izskatās no iekšpuses un uzzinājām stāstu, kā šis skaistais vienistabas dzīvoklis ir nonācis Latvijā. Šoreiz mazliet par šādiem tādiem knifiem, jo ja gadījumā kādam no jums ir radusies vēlēšanās pie tāda tikt un nākošgad jau arī ceļot ar komfortu, tad būtu vērts ieklausīties pieredzējušu furgonu pircēju stāstā. Nu, protams, kā jau vienmēr, uzzināsim arī daudzas citas lietas, kas ir saistītas ar un ap auto, jo kā tad savādāk? Mums taču jāparūpējās par to, kas ikdienā rūpējās par mums. Kam tad te vajadzētu pievērst uzmanību? Tātad, arī iegādājotos treileri, nav maz svarīga viena lieta, tātad, kā jau es iepriekš teicu, puvekļi. No kurienes viņi rodās? Tātad, ja jūs redzat šeit konkrēti, jumts ir vienā laidā. Jā. Ir treileri, kam viņš ir konas, ar savienojumu, un pa vidu iet savienojums. Tātad, no vecuma, tur apakšā ir kaut kāda gumija vai silikons, es neesmu jaucis sārā, bet redzējis esmu, ka tur ir kaut kāds, nefiltrējošais, bet blīvējušais elements, kurš šā vecuma paliek, protams, ciets. Tātad tur iet garām, ja, un esam dzirdējis stāstu, ka atvalkot no Anglijas atbrauc jumts ir iebrucis iekšā. Jo iet iekšā, tātad iekšā jau trēlerī, kam ir slīpie jumta, vajag pievērst uzmanību griestiem, vai nav kaut kāda pleķa. Ja ir pleķis, 100% ir tecējis, tur ir koka konstrukcijas, kas vienkārši, paši saprotiet, koks ūdens, tas ir puveklis, agrāk vai vēlāk. Uzreiz, protams, es skatījos, lai būtu vienlaidus. Ja, tas ir pirmais. Pēc tam ir jāpievērš uzmanība logi, kā es teicu zem logiem. Neļaus man samalot, reku mēs varam apskatīties. Tātad es paceļ gumiju negribu izplaist, ja? Bet redzi, pabās galvu apskaties. Redzi, finieris kāds izskatās. Jā. Tā kā no rūpnīcas. Tā pilnīgi, kā jauns. Pilnīgi jauns. Tātad kam būs kaut kur viņš tecējis garām pa vienu malu vai pa otru, viņš būs melns, sapūs. Kā to noteikt, pat nejaucot neko ārā, mēs vienkārši mēģinām to finieri paspaidīt, ja? Jo finieris, kad viņš būs puvis, viņš būs mīksts, tātad mēs jūtīsim to. Tieši tas pats ir šīs te savienojuma vietas, ja? Arī ja mēs spaidam, viņi viss ir cieta, te viss, kā saka, ir vesels. Stūri, šeit ir grīda, ja? Tātad savienojums grīdai un visam. Te arī ir finieris, ja? Kurš parasti ir sapūši tieši stūri, kā es arī to novēroju šeit. Ja? Ja stūri ir veseli, grīda vidē ir veseli, tur nav kam būt. Šeit kaut kādi ūdeņi notek gan pa iekšu, gan pa āru. Ja? Un stūris ir tā vieta, kur arī varbūt riteņi meto vai vēl kaut kas. Tātad gan priekšējie, kā pakaļējie stūri. Plus ļoti vēlams ir pētīt tās vietas, kas ir zem toaletes un zem dušas. Jo tur arī kādreiz notiek ūdens plūšana turp vai atpakaļ, un arī tās vietas ir sapūst. Anglijā man čalis skatījās, arī bija labs gads, viņš pateica, zem dušas ir sapūst jau makrofleksu. Tātad jau tur kaut kas bija, grīdi ir izpūs. Ja? Tātad tas būtu no viņa pūšanas viedokļa, bet iziet, protams, vajag visus stiklus, visus bortus izspaidīt, izskatīties, jo nav jau teikts, ka teiksim tāpat, ka šito mēs tikko paskatījāmies, ka tur viss būs labs, un atvērsim citu vaļā nebūs sapūs. Šeit es varu pateikt, te nav sapūs, ja es viņu pirku priekš sevim, bet izpētīt vajag visu. Jā. Vēl kas ir jāņem vērā. Atzenot no Anglijas, viss aprīkojums, kas darbojas ar gāzi, jāmaina. Dēļ vienīgi iemesli, es angļu balonu izmetu nesen ārā, bet tātad es pavēršu vaļā. Jā. Šeit ir tātad gāzes balona, ja?
Reku, jauns reduktors, jauni divi baloni, kas ir Eiropas variants. Angliem reduktors liekas, ja kāds atcerās, Krievu laikos bija tāds, ka savelk, uzspiež virsli un atlaiž vaļā. Tāds bija. Tāds pats arī bija Angliem, tikai drusku mazāk speciāli pārbaudīja, man vēl ir Krievu gāzes plītiņa vai nedēļ. Tas neiet cauri vairāk, tas ir viss. Tātad, balons ir metams ārā, reduktors ir metams ārā, pērkam jaunu reduktoru 35 eiro, šļauka jauna 9 eiro, balons 1,35 eiro gāze. Konkrēti šeit pārtaisīt gāzi 100 eiro. Labi, uzreiz bet ko ar to gāzi dara? Silda, gatavo ēst? Gāze, gatavojam ēst, grills, cepeškrāsns, siltais ūdens kurinās, apkurs sistēma kurinās. Tātad šim trēlerim konkrēti ir siltais augstais ūdens, četriņķu gāzes plīts, zem gāzes plīts apakšā ir grilliņš, zem grilla ir cepeškrāsns, tātad pīrāgi, kūkas, svistas, picas, viss dar, ko grib. Dušā karstais augstais ūdens gan no elektrības, gan no gāzes. Tātad tīri teoretiski. Sakrāmēja mantas, sievi izdzina no mājas, iebrauc pļavā, uztaisīja siltumu, uzcep paēst, tu esi pilnīgi mobils. Man ir tāda sajūta, ka šobrīd vismaz pusi Latvijas iedzīvotāji ļoti apskauž jūs par šo te dzīvokli, jo daudziem nav siltais ūdens, nav apkurs. Mājās vēl. Pat aizmirstiet par kaut kādiem grilliem un tam līdzīgi. Nē, tas ir, un īstenībā tāpēc jau arī ir tas mērķis, varbūt uz to vecumu, tiešām, negribu teikt, ka es esmu vecs, ja? Bet tomēr tā ērtība ir, un ja tu kaut kur izbrauc, un ja tu vēl tiešām brauc uz kaut kurienu, uz kaut kādu nedēļu, uz divām, vai tu paņem atvaļinājumu un aizbrauc uz mēnesi, ja? Tomēr tu gribi normāli paēst, visi šitie fast food, vai kur tu skrien kādreiz ar ekskursijām, paskatieties pa labi, paskatieties pa kreisi, jums ir pusstunda paēst, ja? Rinde no tā autobusa ir nenormāli, ka tu pat uz tualeti nevar aiziet kādreiz, ka benzīntankā tā grupa apstājas, tad ar šito es pilnīgi autonoms, gribu braucu, negribu nebraucu, sēžos cepu vāru šmorēju, sildos, mazgājos un sēžu spodā atvainojos. Ja? Sāksim ar augšu, nevis ar apakšu. Tātad pirmais jau šeit attaisās vaļā lūka. Šeit tiek ielietas tualetes skalojamam bačakam, tā saucamajam ūdens. Viņš lejās kopā ar to ķīmisko, to zilo vielu, kas ir parastās izbraukuma tualetes, viss, lai tur tas viss pārvārītos un kaut kādā veidā laikam neutralizētos. Šeit viņu spilda. Un tad, kad viss lietas ir izdarīts, rezultātā tas viss nonāk šādā te kasetē. Tātad te viņam ir kasete, kuru mēs pēc lietošanas viņa tiek izņemta ārā. Šādā te kasetē, tātad tas viss sakrājās no augšas setek iekšā. Mēs ar viņu vēsām ierā dodamies uz paredzēto vietu, vai tas ir benzīntanks, kur daudz kur ar Eiropā ir paredzēts autobusiem noliet tualetes. Ja? Iespējams ir arī izdarīt šim. Kempingos, kur jūs stāvat, arī noteikti ir tāda vieta, vai pat no kā jau es teicu, to var parastā podā noliet. Tātad tu viņu aizstiep, tā kaseta, reku pagriežās uz augšu. Šobrīd viņi tīri nav jābaidās. Tā kā rekur tiek noņemts vāks nost, un tu viņu vienkārši tup izlai ārā. Ja? Šitien ir arī tāds, kā viņš te grozījās. Ir vāks, ja? Tātad var redzēt, kas notiekās iekšā, vai viņi tīri. Tu var ielēt izskalot, aiztaisīt ciet, un tas pats arī notiek no augšu no poda. Tad, kad tu, kā saka, gribi visu darīt, kas jādara, ir vārstiņš speciāli. Tu atver šo te, tad, ka viss ir izdarīts, tu viņu aizver ciet. Tātad smaka iekšā nenāk, viss tas paliek šajā te kasetē, kas ir tīri higieniski, un es domāju, ka tas jau daudz, kur tās bio tualetes šobrīd funkcionē arī daudziem mājās. Ja? Ja gadījumā to zilo šķidrumu nepieliek klāt, tad to visu var liet uz tomātiem un pārdot kā bioloģiski tīrus tomātus. Vai tas būs labākais, grūti teikt? Tātad šeit, kā jau var redzēt, ir viss iespējamās fīči, tātad sākot ar ceļojumu laikā, tātad tas viss ir ciet aizvērts, atbraucam, kur mēs gribam, ir arī paredzēt visu kaut kādu brīnumu, kas to visu satur, nav tā, ka tas uz putumu palaida. Tātad šeit ir konkrētas ūdens sūknis, ko mēs iešstepselējam sānā, šieliekās tādā traukā, te ir visa vadība iedarbinam, un visos krānos ir ūdens spiediens, siltais augstais, kā jau es teicu. Jā. Tātad arī siltais augstais ūdens krāns, visas grozās, tepat regulējās strūklis tās ar dušu vai kas nāk vai bez dušas. Ja? Tātad tur ir sildītājs, kas strādā arī no elektrības, strādā arī no gāzes. Es tagad nesākuši darbināt. Fīča, ledus skapis. Saldētava, 220, 12, gāze. Ledus skapis strādā arī no gāzes. Droši vien pretēji siltuma sūkņu funkcija. Tātad par rekur arī ir tāda ekstra, ka, teiksim, tu viņu attaisi. Vaļā, ja, viss ir funkcionē, un braucot tevi speciāli pogu, ko tu aizspiedzi, lai viņa neatsprākst vaļā, jā, tieši tāpat kā viss šūflādī, cit kā viņas ir ciet, jā, bet viņas ir uz magnētiem, lai braucot tev nekas neatvērtos vaļā, tieši tāpat kā šie te visi, jā, viss tas ir, arī šeit ir žalūzijas, gan nakt žalūzijas, gan odu žalūzijas,
Nu un plīts, tas, ko es teicu. Lūk, saimniece, 4 riņķi. Pilnvērtīga plīts. Pilnvērtīga, pie kam rekurtā tad ir atverās vaļā grills un angļu dāvana ar visu pannu. Šeit tātad nezinu, ko viņi kā tur grillē, bet pieļauj iespēju, ka te kaut kādas pitas tu var uzsildīt vēl kaut ko. Tas ir tātad cepeškrāsns, pilnvērtīga. Jā. Un zem cepeškrāsns tātad mums ir drošības gāzes krāni un tur ir, nu, katli trauki to var salikt jā. Visu to. Un atkal braucot tātad rekur hop. Viss aizverās ciet. Zem šī te beņķa mums ir apakšā, tu droši vien varēsi redzēt, rekur ir boilers, jā. Siltais augstais ūdens, palaižās gan ar gāzi, gan ar elektrību. Ja? Tā kā, un šeit izliekās divu stāvu gulti, rekur viņu var redzēt, varbūt ārā nekrānēsim. Šeit, jā. Ja, tā tad šie te visi smuki izliekās par gultsvietu, un šī ten augšā izstelējās otrais stāvs. Pie kam tev aiz muguras ir skapīts un reku sliedīt. Jā. Sliedīt izbrauc aizkariņš. Tad tu esi norobežojies. Tā kā atsevišķi guļamistabiņi. Atsevišķi, jā, maziņā atsevišķā guļamistabiņi. Tātad arī ir divi galdi, viens ir šeit tāds vienkājas, un tur saliekās mums normāls galds, kur var visu apsēsties. Pie galdu un ieturēt maltīt pusdienas vakariņas, lai arī kas tas būtu. Sagribējās kaut kur ceļojumā. Pašlaik rību, bungu, rīboņa, jo kopā ar mani šeit, nē, pareizāk sakot, nevis kopā ar mani šeit, bet es esmu kopā ar Jāni Gasparu, Gaspars Racing Team, un ja jūs atceraties, tas ir Rīgā Gaujas ielā, kāds te numurs ir? 9. Gaujas ielā 9. Nu lūk, Jāni, ja jau mēs stāvam pie šī te augsti paceltā motora pārsega, tad noteikti tev te būs kaut kas ar pirkstu parādāms un stāstīt izstāstāms. Nu, jā. jā. Pastāstīt var diezgan, kā jau vienmēr kaut kādu kašķi var sameklēt. Šeit gan ir tas kašķi diezgan pamatīgs, jo ir nokavēts moments, ir aviācijā tāds termins pareizi Latvijas var kļūdīties neatgriezmības. Brīdis ceļā no līdz. Ja? Tad šeit ir tas brīdis nokavēts. Apakaļ netiek uz priekšu, arī nekur netiek nav. Netiek uz priekšu, nē. Motoru vaļā, skatāmies, cik tā tālu ir iebraucis. Mašīnīte grib lai šamējai veic defektāciju un pastāst saimniekam kādi, tad sūri ir notikuši un cik daudz, cik liela apmērā. Šim autiņam ir pēdējā laikā bijis diezgan pamatīgi sarežģījumi ar dzēsēšanu šķidrumu, kas regulāri pazuda, jāliek klāt un tā tam līdzīgi. Kā es redzu, uz doto brīdi puiši atveras motoru pārsegu, dzinēju pārsegu, pirmā sprausla pamatīgi pūš garām. Šeit ir nogulēts moments, kad sākusi viņa pūst garām kompresiju un attiecīgi visu to, kas, ko viņa no cilindra var dabūt ārā. Un tas viss pārvēršās tādā tā kā šlakā, kas sacepjas, nu, respektīvi, nu ir traki. Šo te sprauslu dabūt ārā būs baigā problēma. Visticamāk, kompresija tajā cilindrā tātad ir pamaz, dzinēja jauda krītās, bet gribas braukt kā jau ar normālu auto, dod mizā, šis kars nost varas un iet pavisam šķirbam to savas ārā. Antifrīz, būsim precīzi. Un ņemot vērā, ka tagad vajadzētu viņam ņemt to paurīt nost, darbs varētu būt saimniekam jārēķinās diezgan pamatīgi darbiņi, tā kā tas tā kā baigi lēti nebūs. Visticamāk, nu, sarakstīsim cilvēkam, izstāstīsim, ko mēs par to domājam, tad jau redzēs. Šim te autiņam tev arī, teiksim, tad, kad tagad jau pajauc to pasākumu, arī ģeneratoram pamatīgi rūts gultņi, ruļi, kondicionieri nedzirdam, ruļi ir tādi, ka, nu, arī būtu jāmaina. Respektīvi, šis auto, kuram ir nogulēts, brīdis, kad par viņu vajadzēja tā, nu, nopietnāk parūpēties. Turbīna arī, redzam, ir eļļa iekšā augstajā pusē. Tas nozīmē, ka vai nu kārt ar ventilāciju ir ciet, vai nu viņš tik traki elpo, jau dzinējis, kad ir, viņam ir slikti. Tā kā, nu, pie šī auto ir ko ņemties. Un, nu, teiksim tā, šim
šīs markas automobiļiem nav ierasts redzēt zem modzinai pārsaku šādu situāciju. Tā kā, nu, piedodiet par manu skarbo izteicienu, bet jā, ja to varētu redzēt zem kaut kādu UAZ vai kādas citas markas. Bet tad, ja šore tad var nospīdzināt, ja ļoti pacenšās novest līdz komai. Tautā jāsaka tā, nu, pa lielam, pa cik tas antifrīzes jau tik šausmīgi zūd, tai sprausla ārā, ja var dabūt ārā uz galda stenda, skatieties, ko viņi dara. Un tautā arī, kā saka, pauri nost. Jo tas antifrīzes jau zūd tā diezgan pamatīgi, un viņš netek ārā netkur pa kādu caurulu vai radiatoru. Tā kā ir galva nost, un skatīsimies, kas ja, protams, ka cilvēki gribēs to pasākumu visu veikt. Un tas sareiķinās pastāstīt, kā tas aptuveni izskatās, kādās naudās varbūt viņš sagrābs galvu un teiks, arī Opils ir auto. Nu, piedodiet, jā. Kaut kā tā. Principā reizēm, nu, ir gadās tā, ka cilvēks saka, nu jā, man tur dzinējumi jānomaina galvas blīvi. Nu, kas tad tur nomaina galvas blīvi? Principā. Termins jau baigi vienkārši. Noņem, nomainīt galvas blīvi. Lai nomainītu galvas blīvi, teiksim, nu šim konkrētam autiņam, tas jānolasa visa šī augšējā, teiksim, tā motora dzinēja telpā daļa, ieskaitot arī e-vebastu, un jānolasa līdz šim līmenim. Vismaz. Tas nozīmē, ka visi caurulītes, visi vadi, visi izpūtēji, ieplūdes, viss jānolasa nost. Un, tas jau nav tā, ka šeit... Sešas skrūvas atlaist ir baigais darbs, un tas nu, ļoti bieži tās skrūvas jau nenāk oļā. Vēl jau tā kā šī gadījumā tās prausle iedegusi jau būs tā, ka nu, ir vienam no paziņām bijis tā, ka autiņam, nu ne šim šīs markas autiņam, bet uz brīvdienām aiz prausles iekarina uz auto pacēlāja autiņu, nu ar domu, ka tā sprausle iznāks ārā salē ķīmijām, un... nekā galvu nost tomēr un ar koordinātu beņķi frezēja ārā. Tas, protams, kad vēl vairāk sadādzina izmaksas auto īpašniekam. Ir vietas, kur viņus vajag obligāti. Ir gadījumi, kad ir jaunas blīves, arī es lieku uz hermētiķi. Jo ir, ja teiksim, gada darba virsmas, kur, teiksim, divas detaļas tiek savienots un starpā, teiksim, liekās blīve vai gredzens. Ja tā darba virsma, sakļaušanās virsmas nav labas, nu, uzliek hermētiķi. Gadus desmit atlikai, pa cik pie mums arī tās bieži vien detaļa kvalitāte ir diezgan tā, nu normāla. Tad es lieku arī daudzās vietās uz hermētiķi, bet hermētiķi kvalitatīvu un nevis tā kā zapti uz maizītas bērns uzkrauj, nu tā, lai labi un noēt zapti tikai. Nē, nu tā ieturētu visu tā kā. Bet viss ar mēru. Jebkas dzīvē ir ar mēru. Ne katru dienu izdodās redzēt automobīli bez loga, ar plēvi loga vietā. Nē, bez loga kādreiz sanāk, ja kāds nelabs cilvēks ir gājis garām ar ķieģeli. Nu, visādi ir dzīvē nācies redzēt. Bet pie jāņemotiņa avakārs darnīcās, te ar ķieģeli neviens tā īpaši nestaigā. Te tas viss ir izdarīts ar kaut kādu apdomu. Mēģināsim no viņa izspiest, kur te ir tas apdoms. Nu, protams, ar domu tas ir tā darīts. Kadreiz ir rādīts, laikam, skatījušies, mēs esam kā sarūsē pie loga parādās rūsiņas, un tad ir runāts, ka jāņem ārā loks, jā. un tas jau nav nekas, un tu saki, ka tur nekas un nekas, nekas. Un lielākā daļa, kas mums noteikti redzējuši, ka mēs par to runājam, domā, ko viņi mūna, tad tur tas, bišu pieslīpē. Jā, pilnīga muldēšana, jā. Nu, šitien te var redzēt dzīvē, kā izskatās šis loks, kad ir izņemts ārā, un šīs rūsiņas, redzi, tā rūsēšana jau sākās ne jau šeit, bet viņa sākās tur iekšpusē, jā. Un tā iekšpusē rūsēšana tik tālu var aiziet, ka pat saplēšas logu.
pat. Jā. Šinī gadījumā viņa ir nākusi uz āru, un nu, tas ir varbūt pat veiksmīgāk. Nu, kaut gan logas jau arī var šatad mainīt, viņas sasita ar ākmentiņiem, un tad ir iespēja nomainīt. Jā, teiksim, ākmentiņi jā. Pie mums lido diezgan dāls. Bet šinī gadījumā cilvēks grib sataisīt šīs rūzes, kas ir apkārt pa visu logu perimetru praktiski. Šeit nāk tāda... Moldings saucamais, ja, gumīņa apkārt logam, ja. Un pa cik mums ir netīri tie ceļi. Un mašīna kustās. Ieskaitot arī šeit kustās, ja, jo logs ir uz loga līmes, noteikti kaut kāda biezuma, ja. Un viss tur kustās. Un tā arī tā gumīņa te kustās un izrīvē cauri krāsai. Plus vēl kaut kādā veidā, redz, tie dubļi sakrājās tur aiz tās gumijas, bet ārā jau viņi nenāk, viņi tur arī paliek, saproti. Un mēs arī neesam baigi čaklī auto mazgātāji. Vai? Jā, un tad var jau izmazgāt, bet nu, ļoti grūti to ir izdarīt. Tāpēc īstenībā, ja tā pavēro jaunākas mašīnas modeļas, ja, neliek vairs šos saucamos moldingus, šos dekartīvās. Tur ir vienkārši šķirma. Jā, un viņi ļoti labi tur netīrumi tiek iekšā, un tikpat veikli viņi izmazgājās ārā. Patiesībā, kad man kā klienti atbrauc, teiksim, ir trešais golfs, kuram ir Passāts, kuriem ir šās gumijas aizmugurējiem logiem. Nu, pa priekšu jau gan nē, nu, tur viņš ir vajadzīgs, ja, kad jau konstrukcija ir tāda. Ja. Uh-huh. Bet, teiksim, aizmugurējiem logiem, sānu logiem, kas nevarās. Es piedāvāju, ja tad jākrāsoju tā detaļa, es piedāvāju izgriezt gumiju, un viss būs kārtībā, un tik bieži nerosēs. Mm-hmm. Kaut gan varbūt kāds teiks, ka tas ir slikti. Es nezinu, bet es piedāvāju, un tas ir pierādījies, ka tas strādā. Vismaz tie neatgriežās. Viņi neatgriežās, bet pusgada ar sarūsējušām kantītēm. Jā. Klā, bet tad es pareizi saprotu. Šeit ir tāds nevainīgs burbulis, nu tādi mums... Nu, diezgan bieži un uz gandrīz visiem automobīļiem uzmetās ātrāk vai vēlāk, bet tad es pareizi saprotu, ka tur izbēržās tas caurums, tas mitrums, protams, iet tur, ko viņam ir visērtāk, un nu, neviens netraucē, proti, zem stikla. Nu jā, zem stikla, redz, šeit ir tā līmes kārta, tā ne kārta, tā nu, josla, ja, kur ir līme, staipīgi. Tā ir līme, tā ir loga līme. Šeit arī bija tas, kaut kad bija mainīts šis logs, un bija arī tas moldings pielīmēts, īstenībā tā arī nedrīkst darīt. Viņam ir arī nu, viņam ir tā kustībā jābūt, viņu nevajag līmēt klāt atsevišķi. Viņš nāk uz logu uzmaukts un pareizi ir jāieliek logs. Nu, šeit bija kāds pastrādājis. Ja? Un šāda, redzi, tāda rūsa mums ir te ir. Un, galvenais, ka te viņu biezās lādē. Nu, re, kur augšā mēs varam redzēt, kur tūlīt būtu tecējis. Redzi? Jā. Un kāds brīnītos, kāpēc viņam aiz tā saules sarga vienmēr ir mitrs? Tur ir mitrs, tad no šejienes tek šeit, jo ūdens jau tā nepila, viņš lēnām, sūcās. Tek, jā. Jā. Un tad ir pie kājām slapš un saka, ka te kaut kur ir caurums. Aha, te ir caurums. Man bija nesen mašīna, kas meklēja caurumu šeit. Loks kustās, bet meklēja apakšā caurumu. Jā... Kas tagad notiks ar šitiem te visiem te rūsas pleķiem? Nu, tagad šeit tiks lielais darbs veikts, protams, iztīrīta rūsa, pretrūsas gruntis, rūsas pārveidotāja gruntis, EP grunts, krāsots, nu, viss kā. Tad līmēts iekšā stikos. Un pēc tam līmēs stikos. A nevar tagad to stiku lielīmēt, nelikt nekādas moldīņas, bet sapūst to santehnisko to silikonu, to blīvēju. Nē, nē. Priekš tā ir speciāls logs. Patiesībā es pats nelīmēju logus. Priekš tā ir atkal atsevišķa profesija, kas līmē logus. Ir cilvēki, man ir ļoti profesionāls logu līmētājs, atbrauc klāt, kurš patiesībā izņem veselu logu. Te ir
citas krāsas, citi izskatās pat materiāli. Un jau var saprast, tie ir uzrakstīts, ka tas ir kungiem. Jā, tas ir tāds nosaukums. Tas ir tā kā tāds augstais gals līmenis, kur ražotājs ir stipri piedomājis pie slotņas kvalitātes, pie tās funkcionalitātes un priekš tā, lai tā būtu nekaitīga jūsu automašīnai. Ražots ir Somijā. Nu, kā jau Somi zina, kas ir īsta ziema. Zina, kas tas ir, jā. Un ir padomājuši, kā ar to cīnīties. Tad šeit ir izgatavots īpašā un speciāla materiāla skrāpītis, kas ir ar maināmu galu. Tas ir nodivs vienu malu, tu apliek otrādi. Jā, tieši tā. No. Šis ir materiāls tāds, kurš nebojās stiklu, tāds, kurā nevarēs iestrēgt nekādi liekie sveškermeņi un sabojāt jūsu stiklu. Un tajā pašā laikā būs vienkārši un ērts lietošanā. Šeit pat ir vēl viena neliela niansīte. Šeit ir maza gropīte skrāpītim. Jā. Tas ir paredzēts veistikla gumijas tīrīšanai. Oho, tas vienkārši paņemat un... Parasti ar diviem nagiem mēģina nokasīt nost to gumiju. A? Tā kā ir padomāts arī par to. Nu, un droši vien, ka tā izturība tam kātam, lai arī viņš ir no plasmas, droši vien arī tā kā Japāņu spinīgam, kur tur var locīt uz visām pusēm, kā grib. Jā, izturība tam ir laba, un ražotājs dod arī papildus 3 gadu garantiju. Oho! Tā kā, ja jums gadās, ka tā slotiņa salūst, nu, mums kaut gan jau pa šiem gadiem nu, nav tā īsti gadījies. Droši vien, kad vairāki ar mašīnu uzbrauks virsū, nu, tad var būt, bet mēs mainām. Tas nozīmē to, ka automobīļus mēs mainām, bet slotiņi mums ir vecā labāk. Jā. Bet te jau ir baigais klāsts, te ir garas, īsas, plasmas, alumīnija, šitie nelaikam ir izvelkamās. Ja? Jā. Jā, sortiments arī ir liels, kā saka, katram pircējam ir iespēja izvēlēties. Tad šis modelis, kas man ir rokās, tas ir pats populārākais. Uh-huh. Tas tāds, nu, ko... Aizņem maz vietas, ērts lietošanā. Aizņem maz vietas, jā, un ļoti ērts lietošanā. Tad ir nedaudz garāka, tā kā ar alumīnija kātu. Uh-huh. Viss tas pats skrāpis ar... gumijas tirīšanas gropīti. Mhm. Un, protams, prasīgākiem un lielāku auto īpašniekiem ir arī ar izvelkamu kārtu, ar ko jau jūs varēsiet aizsniegt arī lielām mašīnām gan jumtu. Nu jā, tas ir vai no busiem, vai no tiem, kas dzīvo pirmā stāvā un kam slinkums ārā iet, viņš pa logu pastiepjas. Gan drīz vai, jā. Jā, nu ko, izskatās, ka ziemai gatavoties ir pats pēdējais brīdis, jo, nu, kā mēs teicām, nekad jau tu nezini, kad tas viss var sākties. Šodien rīt pamodīsies atur priekšā ledus puķes. Sniega kauze uz mašīnas. Jā, tā kā lūk, tā nu, mēs te aplūkojām dažādas iespējas, kuru izvēlēties esi jūsu ziņā, nu, mēs pastāstījām. Galvenais patiešām ir atcerēties, ka tas viss nav tikai tāpēc, lai labi izskatītos, bet tas viss ir drošībai. Ienākot šeit, Rīgā Hanzas zielā 7 un ieraugot cilvēku tēkreklā, es saprotu, ka šeit laikam vienmēr ir karsts, vai ne? Tagad ir karsti. Labi, es ģērbšos nost pēc tam, bet Raivs Augsnis. Dien. Prieks jūs atkal redzēt. Kronprezūras apstrādes galvenais priekšnieks. Ja kas? Pie viņa, droši. Bet ne par to mēs šoreiz runāsim. Man ir tādas klusas aizdomas, ka nāk virsū tas drudžainais laiks, kad jāsāk domāt par dažādām dāvanām. Mums vajadzēja ziemsāk cepurītēs stāvēt. No bārdu tev ir? Bārdu man ir tev jātāt maziņi. Ir. Nu, man jā. Mēs esam modernie elfi. Modernie elfi, jā. Elfi. Ko modernie elfi var piedāvāt mums pārējiem? Moderniem. Jā. Ideja baigā. Nezinām, ko uzdāvināt kungam
vīram Ziemassvētkos. Ja cik var dāvināt bārdu zenamo, vai ne? Jau pilns plaukts jau ir visi jau zeķes, bārds, putas, žilets jau vispār jau tur jau, es nezinu, jau var tur nu, vienreiz noskujies izmet, ja? Tur jau sakrājies viss tas ir. Nu, ziepes jau pats pa sev. Vai ne? Manuprāt, nu, veču novērtētu foršu dāvanu, kas arī budžeta ziņā... Šķidrās ziepes. Šķidrās ziepes, jā, gan sev, gan autiņam. Tas arī, manuprāt, budžeta ziņā ir to pašu šķidro ziepu un bārdas putu un skuvekļu vērtībā, jā. Man liekas, ka tas būtu ritīgi forši. Klasiskais T40, piemēram, maziņais. T30, kas ir atslēgām, skrūvēm. T20, kas ir nu, ritenim. Ķēdēm, visādiem gultnīšiem, ieļot visādas troses, viņčas, antistatika neļauj pielipt un tā tālāk mocītim noderēs. Šitas būs nu, vienmēr labs draugs parokai. Vienmēr te kaut ko vajag dzīvē atskrūvēt. Jā, ne? Jā. Nu, vai pievilkt. Vai pievilkt, vai uz ziemi ieļot slēdzenes, jā, vēl kaut ko. Jā. Tāds, nu, un tilpuma nav liela, viņa nav tāda, nu, ka tur šausmīgi tur aizņem daudz vietas, ko mājās vai vēl kaut kur, ja. Nu, mazais mūsu klasiskais pretrūsas līdzeklis T40, ko mēs apstrādājam mašīnas, arī noderēs pretrūsai. Protams, klāt varam pielikt silikoniņu, kas vienmēr noder gumijām. Jā, jo, ziemā. Jo it kā varbūt, ja kāds domā, ka, ja viņš vienreiz rudenī ir uzpūti silikonu, viņš nodzīvos laimīgi līdz pavasarim figu. Nebūs tā, ka nomazgā mašīna nāktos jau, nu, ka vēl mazliet atsvaidzināt to kārtu. Vajadzētu piepūst, jā, jo, nu, ka nomazgā tad mitrums klāt un piesalst, un, nu, tas tā, būtu forši, ja vēlreiz piepūst. Nu, un atsvaļotājs, sals nuņēmēs, gan apaviem, gan mašīnā no paklaiņiem, šoreiz mazāk aniņi, ja. Nu, es pat domāju, ka šito te, piemēram, ja sieva pērk vīram šito te visu, tad es viņas vietā šito nedāvināt vīram šito atstāt Nopīt sev. Vīra visu šito un šito paturēt jā, sev. Jā, šito ķiharā somiņā ielikt. Un šitas ir labs draugs, jā, ziemas laikā, kas noņem sāli nos no apaviem un ne tikai no apaviem, no jebkuras virsmas. Nu, tā kā. Ja mēs veču jau varam brist pa, nu, mums to, kas ir uz ielas, un nu, kā ir tā ir, tad nu, ir daži zābaki, ar kuriem tā nevar. Divu algu vērtībā. Jā, tas ir kā nu kurā, citam ilgāk nākās pastrādāt. Jā. Klau, bet jautājums ir tāds, šāds komplekts. Tas ir ļoti labi, ar ko var darboties ap automobilu visu ziemu, viņš noderēs jebkurā brīdī. Arī šis. Jo, bioloģiski arī ziemā zinās. Mēs jau hamburgeru sēdam pa ceļam tāpat tā, tieši tā, viss kaut kas var notikt, karsts tējs un viss. Bet ko vēl ar to visu darīt? Nu, piemēram, T40, nu mazs izmērs, nu visam automobilam nepietiek. Jā. Labi, uz vadiem, uz kaut kur, bet kur vēl? Ne jau tikai automobilim. Nu, patīkam pārsteidz, ka ļoti daudz cilvēku vēl joprojām minās ar riteni. Jā, arā tie īstie velosipēdīsti brauc ar garu. Tad viņi šo te sāli, mitrumu uzņem arī uz to velosipēdu, kas attiecīgi arī rūsē. Nu, mazais baloniņš super noder vienkārši preventīvos nolūkos, gan rāmi, gan ritošo, nezinu, to paši ķēderi ir viņa pūst. To, kas tur ar rūsē, to arī jau nopūst. Nu, nevajag sēdi, ko tu varētu slīdēt. Jā, tur līkumā no, aiziet prom no riteņa. Jā. Jā, mocīt iezīmot. Jā. Gal galā, jā. Ne jau visiem ir garāži, kur var smuki ielikt viņu zem jumta, jā. No jā. Daudz aplieka tajās pašās tur stāvētās vai kaut kur ārā. Uzvēlk virsū to plēbi, pārklāju. Jā, un tā viņš sāk, tur ir kaut kas smuku iezīmot. Un es kā profesionāls vectēvs vēl varu pastāstīt to, ka ar šādu te palīdzību var panākt, ka nerūsē bērnu ratiņu riteņu un nečīks. Jā, jā. Iet klusi pastaigāties ar bērnu. Tad vieglāk jā, stumjās arī. Jā, vieglāk stumjās. Ieļu. Tur viss tā cits ātrums dinamika uzreiz ir viss. Grils. Grils. Pa ziemi jau grilu neizmanto. Nu tā grils bieži ne. Ārā. Lai nerūsē. Jā. Pilnīgi pietiks griliem. Tātad idejas ir daudz un dikti. Un vēl es uzzināju no viņa. Es ceru, ka viņš man tagad ļaus to jums pastāstīt. Visu šo te komplektu, kur jūs uzdāvināsiet, es esmu pārliecināts, ka jūs to darīsiet savam mīļotajam vai mīļotāji, kas zina, varbūt kādai dāmai. Varbūt arī jā. Kāpēc jā, ne? Kāpēc ne? Tad to visu vajadzētu pa ziemu turēt siltā. Jā, nu nevajadzētu ļaut sasalt kaip, kurai lietai, nu, ja viņi sasals, tad tur nekas labs nesanāks, nu tas produkts. Te 40 gan var salti, jā, bet savukārt pats tas aktuātors vai vēl kaut kas var salti, nu nevajag.
Turim siltumā, vienkārši turim siltumā. Tāpat kā savu kosmētiku, tā arī auto kosmētiku. Turam. Vārds puci jau arī sasāls kuldā, viņi tur ārā viņš tur. Mazēt pamēģināt, kas ar viņām notiek. Jā. Nu jā, bet, ka bārdu putis ir sasaluši, tad kas cits neatliks kā izvēlēties kaut ko no šitā, jā. Lai no rīta varētu būt mīgs bārdu. Lai visiem garas bārdas uz Ziemassvētkiem un labas dāvanas. Un labas dāvanas, tieši tā. Mūsu draugi autodna.lv ir veikuši nelielu pētījumu un apkopojuši datus, kuriem automobīļiem tad sludinājumos visbiežāk nenorāda nobraukumu. Lūk, tā tas izskatās pa markām. Volvo 42%, Opel 38%, Mercedes 37%, Volkswagen 35%, BMW 34% un Audi 26% gadījumu. Savukārt visvairāk nobraukums tiek slēpts šādiem modeļiem. Volvo V70, Opel Zafira, Mercedes E-klāse, Volkswagen Golf 4, BMW 5. sērija un Audi A6. Cerams, ka autodna.lv sarūpētās ziņas jums palīdzēs izvairīties no nepatīkamiem pārsteigumiem. Pats par sevi, saprotams, jebkuram auto pirms pirkšanas būtu prātīgi pārbaudīt pilnu vēsturi. Bet mēs jums sakām ardievis, lai precīzi pēc nedēļas atkal klauvētu no televizora ekrāna iekšpuses. Kā vienmēr RTV, kā vienmēr raidījums Autodroms. Tiekamies!